Jā, tātad mani sauc Indra Sikslieta. Es strādāju Rīgas 93. vidusskolā par sākumskolas skolotāju, kur arī vadu dažādus pulciņus, tā skaitā dabas laboratoriju, kā arī Rīgas jauno tehniķu centrā vadu vidus pulciņu Zaļā pēda. Un vēlos jums pastāstīt par savu vaļasprieku un sirds lietu digitālo mācību materiālu izstrādi. Un mans darbs ir digitālā mācība līdzekļi dabaszinību pulciņiem. Tātad, kāpēc šis ir svarīgi? Jo digitālā pratība ir viens no caurviju prasmēm, kas ir iekļauta skola 2030, un kā arī, kas ir ļoti svarīga prasme, jebkuram mūsdienās, jo īpaši skolēniem, un viens no veidiem, kā viņi var attīstīt savu digitālo pratību, ir veicot dažādus uzdevumus, kuri nepieciešamas šādas prasmes. Izstrādātā materiāla mērķis ir atbalstīt pedagogus attālinotā mācību procesa laikā, kā arī manā gadījumā tas bija veids, kā dažādot un ieinteresēt skolēnus attālināto mācību procesa laikā. Izstrādātais materiāls ir pielietojums gan skolotājiem, gan klātienē, gan neklātienē mācot bērnus, gan interešu izglītībā, gan vispārējā izglītībā, kā arī noteikti jau bērni no otrās klases lielāko daļu no šajā materiāla iekļautajiem materiāliem noteikti var izmantot paši, jo tiek sniegta uzreiz atgriezeniskā saite, un viņi var izdarīt secinājumus par savu prasmi. Manuprāt, Indras darbs ir brīnišķīgs piemērs ne tikai pedagoga drosmei un pašizaugsmei, bet arī tam, kā pedagoga vidū veidojās sociālajie uzņēmēji. Indras sniegums parādīja to, ka viņa ir gatava un viņa ir spējīga brīnišķīgi vadīt arī meistarklases ne tikai pedagogiem, bet arī daudziem citiem interesantiem, kas šajā izglītības jomā vēlētos darboties. Tas, kas man ļoti patika Indras darbā, ir iekļauta pārbaudes sistēma, kas ļauj pedagogam ļoti ātri novērtēt arī audzēkņu sniegumu. Un šis materiāls, ko Indra ir veidojusi, ir pielietojums arī daudzās citās disciplīnās. Tādēļ es novēlu Indrai sekotājus, es novēlu Indrai būt par iedvesmu savotu daudziem citiem pedagogiem un iespējams pievienoties sociālajai uzņēmēju paaudzei. Paldies!